Gatavošu ļoti vienkāršus salātus, kuros mums par pamatu būs dažādas salātu lapas, nogatavināts mango. Mango vietā jūs varat izmantot jebkādu citu augli, nektarīnu, pat ogas, zemenes, plūmes un tam līdzīgi. Un izmantosim šoreiz mango etiķi, kas ļoti labi sadarēs ar pašu mango, un mandaļu riekstu eļu, kuru mēs sajauksim šeit atsevišķi mērcītē. Un šis ir labs tāds veids, kā gatavot mērcītas atsevišķi. Jūs varat, protams, liet salātiem uzreiz pataist no virsū, bet dažkārt iegūt ļoti labu konsistenci var tad, ja jūs sajaucat šādi te atsevišķi. Sākumā sajauksim mērcīti, pēc tam līsim to visu pāri. Tā, tas nav nekas ļoti sarežģīts, faktiski mērcīti ir gatava, un jauksim salātos. Tā, izritināsim salātus, kas mums šeit ies. Tā, noliksim maliņā. Ņemam mango. Tā ir viena tāda piņķerīga lieta ar viņu. Bet, tā. Un otru daļu mēs mēģināsim. Tagad, kad mango ir šādi sagriezts, viņi diezgan viegli ir nomizot, lūk, šādā te veidā. Tagad mēs esam sagriezuši mango tādās smukās stremelītēs, kas, lai mums arī labi izstās salātos. To mēs visu pabīdam bišķīt malā. Sāksim kārtot uz šķīvi. Tas mums viss izliekam, izratinam tā, kā mums pašiem labāk patīk. Šeit mums nāks receptē vēl klāt mazliet svaigais Filadelfijas siers. Tīri pikucīšiem mēs. Tas mums dos tādu pilnīgu balanciņu. Tos mēs tā smuki saliekam. Ja tas Filadelfijas siers ļoti garšo, jūs varat arī nekautrēties. Ja gribat taupīgāk, var arī mazāk. Iepriekš sakultā mērcīti mums varbūt jau sastājusies. Atliek vēlreiz mazliet sakult. Un lejam pāri. Tas arī viss.